Super Bingo! Labrīt, labrīt visiem mūsu Superbingo skatītājiem un, protams, arī spēlētājiem nu jau augusta otrajā svētdienā. Nu, laikam jau jāsaka tā, ka viss kā augustam piedienas. Saulainas dienas minas ar lietainām dienām un, kas ir ļoti svarīgi, tad sēņu grozi ar ogu groziem. Labrīt, bet pie mums lieli laimasti ar vēl lielākiem. Un pavisam noteikti par pagājušās nedēļas veiksmeniet sevi var saukt Madara Vanaga, kura lielā laimes rāta spēlē laimēja 3000 eiro. Norklau, bet paturpinot par augustu, vai tu mēdz augusta vēlos vakaros ieskatīties zvaigznēs un vērot šo slaveno augustu zvaigžņu lietu? Vai tad tam nav mazliet par agru? Man šķiet, ka tas tomēr uz augusta beigām. Tikai ne pie mums. Pie mums šodien Super Bingo studijā būs īsta TV3 zvaigzne. Ļaušu tev minēt. Viņa mīl ne tikai Latviju, ne tikai man tik ļoti sirdī tuvo hokeju un hokejistus, bet šoreden būs arī naudas pavēlniece TV raidījumā. Nu, kā tu domā, kura tā varētu būt? Protams, ka es jau to zinu. Un tā ir neviena cita kā Jāna Duļevska. Mīļie skatītāji, spēlētāji, sagaidīsim abrošo šarmanto mūsu šī raidījuma kolēģi Jānu Duļevsku Super Bingo studijā. Labrīt! Labrīt, Nora, labrīt, Arman, labrīt, mīļie TV3 skatītāji. Paldies par tik eleganto pieteikumu. Es tiešām jūtos gandrīt būt šeit. Un es atzīšos, ka es tik tiešām bieži skatos Super Bingo raidījumu, bet es ļoti priecāšos, jūs man atgādināsiet par visiem spēles noteikumiem. Protams, ja neuztraucies, mēs visu atgādināsim, parādīsim un izstāstīsim. Un turklāt dosim tev arī unikālu iespēju izlozēt tos spēlētājus, kas šodien attālināti piedalīsies mūsu auditorijas spēlēs, kā arī ļausim iegriezt gan sapņu spēles, gan lielo laimes ratu. Paldies par uzticēšanos. Es tiešām darīšu visu pēc tīrākās un labākās sirdsapziņas, bet pastāstiet man labāk. Ar ko sākas Super Bingo? Nu, laikam jau jāsaka tā, ka Super Bingo sākas ar biļetes vai kvīts iegādi. Mm-hmm. Un to var izdarīt gan internetā www.latloto.lv, gan arī tirdzniecības vietās, kur ir redzama šāda te loto zīme. Mm-hmm. Pieņemsim Narvesen, tirdzniecības centrā Maksima, Latvijas pastā vai degvielas uzpildes stacijā Circle K Latvija, kur tu vienkārši dodies un pārdevējiem pasaki, vēlos iegādāties Super Bingo biļeti. Un tad man ir jāizvēlās skaitļi. Protams, tu vari izvēlēties savus mīļākos skaitļus, aizpildot to šādā te bezmaksas kuponā. Bet es teiktu tā, ka visērtāk un ātrāk ir vienkārši pārdevējiem pajautāt, es vēlos uzspēlēt Super Bingo. Tev tiks pajautāts, ar cik variantiem tu atbildēsi, tev tiek izdrukāta Super Bingo kvīts, ar kuru tu vari piedalīties attiecīgajā Super Bingo izlozē. Vai es varu, Noru un Armanu, palūkt jums vienu šādu Super Bingo kvīti ar diviem spēles variantiem? Es tev brīdināšu, ka šobrīd tiks izdrukāta spēles paraugs, ar kuru nevarēs piedalīties izlozē, bet tu redzēsi, kā darbojas šī sistēma, kura drukā šīs te kvītis. Tāpēc aicināšu Noru palīgā. Jā, es tātad šobrīd iegatīšos tirdzniecības pārstāvis ādā un izdrukāšu tev tātad Super Bingo kvītis paraugu ar diviem spēles variantiem. Lai notiek. Lūdzu, Jana, šis ir tavs Super Bingo kvīts. Paraugs. Bet kā jau pirms tam mēs minējām, tad ar šo kvīts paraugu tu nevarēsi piedalīties kādā no Super Bingo izlozēm, bet tagad es ceru, ka tu pati redzēji un pārliecinājies, ka patiesībā tas ir ļoti vienkārši. Tik vienkārši, tiešām, bet ja es vēlos savus mīļākos skaitļus? Jā, tad tu tirdzniecības vietā aizpildi šo bezmaksas kuponu, iedod to pārdevējam un tad tiks izdrukāta kvīts ar tieši tevis izvēlētajiem skaitļiem. Un spēlējot internetā, tas ir tieši tikpat vienkārši, bet nu, šobrīd televīzijas studijā, lai iekrumētu laiku, mēs parādījām tev ātru spēli. Un ātru spēli nozīmē to, ka termināls izvēlas skaitļus pēc nejaušības principa. Tik tiešām labāk ir iekrumēt laiku. Un es jums atdīšos, es esmu iesildījusies, bet es gribētu uzzināt, kas notiek tālāk, ko mēs daram tālāk. Kā vienmēr, raidījuma sākumā mēs aicināsim Noru doties pie mūsu izlozes trauka, kurā tiks ievietoti 10 jau zināmo reģistrēto spēlētāju numuriņi, kuriem aizvadītajā raidījumā izlozes kārtā sakrita TV izlozes cipari, kuriem izdevās mūs sazvanīt un attiecīgi arī piereģistrēties uz šīs dienas auditorijas spēlēm. Kas notiek tālāk? Šobrīd, kāpēc tas vispār jādara? Tas ir jādara, lai publiski visi mūsu šīs dienas auditorijas spēles dalībnieki redzētu, ka viņu numuriņi tiek ievietoti šajā testa tīkla traukā. Un šajā traukā tiek ievietots arī aizvadītajā raidījumā izlozētie attiecīgi 29., 30. un 31. Auditorijas spēlētāju numuriņš.
Tieši tā, Armand. Un es atgādinu, ka, protams, arī šodien mūsu auditorijas spēlēs piedalīsies jau 4 zināmie un iepriekšējā raidījumā izlozētie spēlētāji no iesūtītajiem biļešu komplektiem. Nu redz, kā jau vienmēr visi mūsu auditorijas spēlētāji ir apzināti, mums ir viņu telefona numuri. Paši spēlētāji zina, ka viņiem ir jābūt sazvanāmiem, lai attiecīgi spēļu izšķirīgajos brīžos mūsu izlošu komisijas pārstāvi ar viņiem sazinātos un attiecīgi savienotu ar mums šeit Superbingo studijā. Un kā jau ierasts pie mums Superbingo studijā atrodas arī pārstāvis no izlošu un azartspēļu uzraudzības inspekcijas. Un savukārt man ir super liels prieks paziņot, ka šodien arī notiks Superbingo laimīgā dzīvokļa starpfināls, kurā mēs uzzināsim jau 6. Iespējamo pretendentu uz dzīvokli, kā arī jūlija mēneša čeku loterijas rezultātus. Brīnišķīgi, Jāna, tu esi pilnīgi sagatavojusies šīsdienas raidījumam. Es vienīgais vēl paziņošu visiem mūsu šīs izlozes dalībniekiem par Superbingo uzkrājumu, kurš šo izlozi ir sasniedzis 149 000 eiro. Un pats galvenais, dārgie draugi, šodien mēs to izspēlējam līdz augstākajai 43. Robežbumbiņai. Jā, nu ko, kolēģi, tagad gan laiks sākt raidījumu. Un sākam ar Lototrona izlozes sagaidot pirmās 10 Lototrona bumbiņas. Aiziet! Aiziet! Un tātad, mīļie skatītāji, dārgie Superbingo izlozes dalībnieki, novēlot veiksmi, sākam izlozi. 49. Sākam ar skaitli 49. Es ļoti ceru, ka mums, es esmu pārliecināts, ceru, ka jums, es gribētu teikt, arī es pārliecināšu, šīs dienas raidījums patiks. 11. Jo, kā jau redzējāt, es domāju, ka tas ir pārsteigums gan mums, gan arī jums, ka kopā ar mani un Noru šorīt. 17. Auditorijas spēles, izlozes, papildu spēles vadīs brīnišķīgā mūsu kolēģe Jāna Duļevska. 10. Tātad galvenais, lai pozitīvs noskaņojums jau pašā rīta sākumā jūs ir piemeklējis ar pozitīvām domām mostaties. 67. Tie, kur jau ir ieslēguši TV3, paldies! Prieks jūs visus sveikt un redzēt, labu apetīti brokastojot, mēs kopā ar jums. 70. Šorīt būsim, es domāju, ka ilgāk nekā citus rītus, jo jūs jau dzirdējāt, raidījuma sākumā šodien diezgan daudz. 75. Darāmā mums raidījuma gaitā ir, un šis ir tas raidījums mēnesī, kad tiek paziņots arī 3. Čeka loteriju. Izlozes rezultāti. Attiecīgi visi, kuri piedalījās čeku loterijā jūlija mēnesī un reģistrēja savus čekus par pirkumiem vai pakalpojumiem. 72. Dalībai čeku loterijā esiet uzmanīgi. 3 reizes raidījuma gaitā pieslēgsimies čeku loterijā un tad arī paziņosim, kuri tiek pie naudas laimestiem. 58. Tikmēr pirmā kārta ir noslēgusies jau ar 9 atminētiem skaitļiem. Ļoti labs sākums. Tā jau ir, ka mode nāk un iet un mainās, bet kas pie mums ir nemainīgi. Tas ir auditorijas spēles, un kā vienmēr mēs uzsākam ar pirmo auditorijas spēli, es domāju, vienu no modīgākajām, tā ir modes spēle, aizvadītajā nedēļā no iesūtītajiem biļešu komplektiem. Esam izlozējuši pirmo dalībnieci, tā ir Olga Elza Bane no Ķekavas, kur šajā rītā modes spēle attiecīgi pārstāvēs Nora. Un tagad, Jana, lūkšu tevi izlozēt attiecīgi otru modes spēles dalībnieks no šajā izlozes traukā esošajiem pretendentiem. Kurš tas būs? Un tātad, modes spēlē šajā te rītā mums pievienojas dalībnieks ar kārtas numuru. 29. Un numur 29 tas ir Valdis Dimans no Ogres, kuru attālināti šajā te pirmajā auditorijas spēlē Superbingo studijā pārstāvēs mūsu šī rīta kolēģe Jāna Duļevska. Protams, ka modes spēli ir iemīļojuši daudzi mūsu skatītāji, vēl jau vairāk spēlētāji, kuri pretendē nokļūt šeit attālināti Superbingo studijā, lai uzspēlētu modes spēli un pacīnītos par ievērojumiem naudas laimestiem, jo atgādina, ka maksimālā naudas summa, kuru var laimēt modes spēlē, ir 16 000 eiro. Sāksim! Tātad jau noskaidrojam, ka Olgu Elzu Bani no Ķekavas pārstāv Nora. Un pirmais solis izvēlēsimies un pieteiksim Olgas iespējamo naudas laimestu pirmajai auditorijas spēlē. Šajā rītā tie ir 7 000 eiro. Ļoti augsta latiņa ir pacelta jau pašā spēles sākumā. Skatīsimies, kāds būs spēles turpinājums, bet jau jūs saprotiet, ka intriga būs. Un tagad, protams, ka Olgas īpašais modes simbols šajā rītā tā būs kleita. To mēs esam piefiksējuši. Nora, paldies, Jāna! Iesaisties tu spēlē, attiecīgi pārstāvot Valdi Dimantu no Ogres. Es tev pačukstēšu, ka ir viens žetons vērtīgāks par 7 000, tie ir 9 000.
bet mūsu spēlēs visu izsaka tikai un vienīgi veiksmi. Tātad, Valdim, tu piesaki 500 eiro. To arī mēs piefiksējam, un tagad izvēlēsimies attiecīgi arī Valda īpašo modas simbolu, kas ir ļoti būtisks šajā spēlē, kas patiesībā var dot iespēju laimēt arī Olgas pieteikto 7000. Tā būs poga. Tātad, spēles pieteiktie naudas laimesti ir noskaidroti, īpašie modas simboli ir noskaidroti, jānoskaidro, kurš uzvarēs šo spēli. Katrā ziņā mums viss ir sagatavots. Es ceru, ka arī jums ir mājās sagatavots viss iespējamais, neiespējamais, lai sekot līdzi notikumiem šeit Superbingo studijā. Mēs uzsākam spēli, un Jāna, pēc spēles noteikumiem ņemot vērā, ka tu Valdim pieteici mazāku naudas laimest, kas pagaidām vēl neko nenozīmē. Tu uzsāc šo spēli izvēloties pirmo modas simbolu no izlozes trauka, kurā ir dzeltenie žetoni ar dažādiem modas simboliem, četriem dažādiem, un pirmais ir... Kleita. Kleita. Un te es tev pastāstīšu, ja gadījumā tev izdosies uzvarēt ar trīs kleitām, tad tu Valdi iepriecinās, jo tad tu patiesībā laimēs arī pretinieku pieteikto naudas laimestu. Tā kā spēles noteikumi, protams, ir ļoti interesanti. Spēlē iesaists arī Olga Elzbāne no Ķekavas, kur pārstāv Nora. Nu, skatīsimies, kāds būs pats spēles sākums, izvēloties pirmo modas simbolu, un tas ir Norai. Modas simbols zeķe. Pirmā zeķe ir atrasts. Ar citu, Jāna, tavā drēbes kapī, kurš no šiem te simboliem visvairāk dominē? Manā? Nu, kleitas. Kleitas, kleitas ir tas, kas tev šajā spēlē visvairāk ir nepieciešams. Turpinām spēli, veicam nākamo izlozi. Un tiek izvēlēts modas simbols. Pirmā poga tiek pieteikta spēlē. Modas spēles ceļi ir neizdibināmi katrā ziņā. Dodamies tālāk. Otrā izvēle jau jūsu pretiniekiem pie modas spēles iekārtas. Es ceru, ka abi spēlētāji arī nepacietību gaida. Nu, kura no spēlētājām? Kleita numur 1, kurš no spēlētājiem un kura no vadītājiem pirmā tad atradīs trīs vienādas modas simbolus. Turpinām ar nākamo. Tā kā mēs sakām, šis darbs nav grūts, bet ļoti atbildīgs. Ļoti atbildīgs. Nākamais modas simbols. Pirmā zeķe. Kā mēs parasti smējamies, tas zeķis pa pāriem vismaz kungu, drēbi, plauktos ļoti reti gadās. Dodamies tālāk, kas notiek ar trešo izvēli attiecīgi Noras pārstāvētajai Olgai Elzai un... Mēs pašlaik vēl neko nedubultojam, jo atveram pirmoreiz modas simbolu kakla saiti. Nu, es teikšu, mīļās kolēģis, jūs šodien jau esat parūpējušās par intrigu. Spēles sākumā vēl nekas nav skaidrs, jā, dodamies tālāk. Attiecīgi, nu te variants ir tāds, vai tu kādu no zināmajiem modas simboliem dubulto vai... Tu dubulto pogu apsveicu, liekam klāt pie spēles iekārtas otro pogu. Skatīsimies, kāda būs Noras atbilde. Nu, mēs ļoti ceram, ka ķeram pretinieku aiz astes. Vai mums tas izdosies? Mums tas izdodas atvarot otro reizi modas simbolu zeķi. Apsveicam jūs ar to, kāds būs turpinājums katrā ziņā. Turpinājums ir tāds, ka es tik šausmīgi uztraucos, ka es nevaru parunāt, bet tas ir ļoti labi. Šobrīd galvenais ir darbība, un darbība ir tāda, ka jānosauc trešais modas simbols poga, un līdz ar to mums ir zināms mūsu pirmās auditorijas spēles uzvarētājs. Mēs apsveicam Olgu Elzu Bāni ar iegūtajiem 350 eiro par otro vietu, bet ar uzvaru sveicam Valdi Dimantu no Ogres, un, kā saka, iesācējiem veicas, un šodien veiksmes pavēlniece, ja tā var teikt, Superbingo studijā modas spēlē bija Jāna Duļevska, kura pārstāvēja Valdi. Zvans uz Ogri. Jā, klausos. Valdis Dimants Ogre. Jā. Sveiciens, raidījums Superbingo jūs patraucēja. Un uzreiz ziņošu patīkamās vēstis, ka jūs tikāt pielozēts pirmajai auditorijas spēlē, modes spēlē. Šorīt jūs studijā pārstāvēja neviena cita kā mūsu brīnišķīgā kolēģa Jāna Duļevska. Labrīt, Valdi. Labrīt. Es darīju, ko varēju. Un Jāna darīja, ko varēja tik daudz, ka izcīnīja jums uzvaru šajā spēlē, uzvarot ar 500 eiro. Apsveicam. Jā, paldies. Tagad, Valdi, jūs jau zinat, kāds būs nākamais jautājums. Zināt? Jā, un kāda būs jautājums ir, vai dosieties uz fināli, jūs jau sniedzat apstiprinošu atbildi, ka mums ir noskaidrots pirmais finālists, tātad 500 eiro nonāk pārsteigumā kādam. Bija kāda nojausma par šādu te patīkamu zvanu no Superbingo studijas? Jā, pagājušajā gadā es bija 1000 eiro gada beigās, jā, nu un šogad atkal paveicās. Nu, skatīsimies, ja jums paveiksies arī lielajā finālā, tad... Turiet klausuli kaut kur savu blakus, iespējams sazvanīsimies vēl vienu reizi. Pagaidām atā. Atā.
Paldies, Jāna, tev par spēli. Paldies, Nora, tev par spēli. Un Nora, šobrīd aicināšu tev doties pie izlozes trauka ar iesūtītajiem biļešu komplektiem, lai noskaidrotu nākamās nedēļas pirmo zināmo modes spēles dalībnieku. Kurš tas būs? Jā, esam saņēmuši 1889 iesūtītus komplektus uz šo nedēļu. Un, lai piedalītos modes spēlē, jums kā jau ierasts jāiesūta tieši tāds komplekts, kādu pašlaik redziet savos TV ekrānos. Un ar prieku paziņoju, ka nākamnedēļ modes spēlē attālināti tiksimies ar spēlētāju Edgaru Broku no Gulbenes. Edgar, ļoti mīļi sveicam jūs, bet nu gan laiks šīs dienas čeku loterijas pirmajam pieslēgumam. Tieši tā, un tagad uzmanību visiem mūsu Superbingo skatītājiem, spēlētājiem un visiem tiem, kuri ir piedalījušies čeku loterijā jūlija mēnesī. Jo ir pienācis laiks mūsu raidījumā šogad jau 7. Reizi paziņot tos veiksmīgos čeku loterijas dalībniekus, kuriem veiksmi ir uzsmaidījusi tieši par jūlijā reģistrētajiem čekiem. Un jūlijā reģistrēto čeku skaits ir 1,152,959 čeki. Un kārtējo reizi, mīļie skatītāji, spēlētāji, čeku loterijas dalībnieki, mēs vēlamies jums apgādināt un iedrošināt, ja gadījumā vēl neesat piedalījušies čeku loterijā, tad to var izdarīt pilnīgi ik viens no jums reģistrējot čeku loterijas dalībai. Jūs varat pretendēt gan uz iespaidīgiem naudas laimestiem, gan arī uz citām ļoti vērtīgām un noderīgām balvām. Viss, kas jums jādara, vietnē čekuloterija.lv jāreģistrē jebkurš jūsu čeks, kvīts vai biļete vismaz 5 eiro vērtībā. Tātad, jebkurš čeks, kvīts vai biļete par saņemto pakalpojumu vai preci, kas ir reģistrēts dalībai čeku loterijā, var būt starp tiem laimīgajiem, kuri var iepriecināt savu laimīgo īpašnieku. Un ik mēnesi 54 laimīgie saņems vērtīgas naudas balvas vērtībā līdz pat 10 000 eiro. Turklāt vēl 10 laimīgie ik mēnesi tiks reģistrēti arī gada izlozē un pretendēs uz gada naudas balvu, kas par 2020. Gada reģistrētajiem čekiem ir 20 000 eiro. Tiesa gan gada izlozes rezultāts mēs paziņosim nākamā gada februārī. Bet tagad uzmanību. Mēs esam gatavi paziņot pirmos 25 jūlija čeka mēneša loterijas dalībniekus, kuri izlozes kārtā ir izvēlēti 100 eiro lielām naudas balvām. Lai visiem veicas, lūk arī pirmie laimīgie 25. Čeku loterijai var pieteikt čekus, kvītis un biļetes, kas iegādāti attiecīgajā mēnesī, un tajā var piedalīties ik viens Latvijas iedzīvotājs. Vienīgais, kas vajadzīgs, lai varētu piedalīties čeku loterijā, paņemt veikalā savu pirkumu čeku, kuram vismaz ir 5 eiro, un reģistrēt to loterijas mājaslapā. Katru mēnesi 54 laimīgie loterijas dalībnieki savā starpā sadalīs 30 000 eiro naudas balvu šādā secībā. 50 100 eiro naudas balvas, 3 5 000 balvas, bet 1 10 000 eiro naudas balva. Apsveicam, tātad šie bija pirmie 25 jūlija mēneša čeka loterijas veiksminieki, kuri par savu laimestu uzzinās ar īziņas starpniecību. Bet, dārgie draugi, ar visiem rezultātiem pavisam mierīgi un nesteidzīgi jau pēc raidījuma aicināsim jūs iepazīties internet vietnēs čekuloterija.lv un arī latloto.lv. Tieši tā, un lai neviens veiksminieks nepaliek neziņā par savu veiksmi, tad visiem tiem čeku īpašniekiem, kuri izrādīsies arī laimestu ieguvēji, tiks nosūtīta īziņa uz tādu tālruņa numuru, kāds ir norādīts čeka reģistrācijā. Brīdī. Un tad nu gan vienmēr mēs atgādinām, tiešām esiet modri, un ja gadījumā raidījuma laikā jūsu tālrunī ieskanas izziņas signāls, iespējams, tā ir ļoti gaidītā ziņa no čeku loterijas rīkotājiem. Bet šobrīd aicināsim turpināt skatīties raidījumu ļoti cītīgi un kārtīgi, jo čeku loterijas rezultātu paziņošanai raidījuma laikā mēs vēl pieslēgsimies divas reizes. Un mēs turpinām ar Lototrona izlozi sagaidot nākamās 10 bumbiņas. Veiksmīgi pirmo finālistu pēc pirmās auditorijas spēles esam noskaidrojuši. Skatīsimies, kā mums veiksies nākamajās auditorijas spēlēs. 56. Protams, ka mēs esam pārliecināti, ka veiksies labi. Viss būs atkarīgs no auditorijas spēļu uzvarētājiem. Nu?
40 astoņi. Vai viņi būs gatavi mazliet noriskēt un doties uz finālu atsakoties no iegūtajiem naudas laimestiem, vai tomēr nē, bet tas būs atkarīgs tikai no viņiem. 36. Un, protams, ka sākotnē būs jānoskaidro, ar kādu laimestu tiks uzvarētas auditorijas spēles, starp citu. 74. Tādu interaktīvo spēli vai attālināto spēli es vienmēr aicinu vismaz domās arī jums ar mums uzspēlēt. 64. Vienkārši iedomājoties situāciju, ja gadījumā jums izkristu šī veiksme kādreiz. 38. Nu, ļoti cerams, tuvākā vai tālākā nokautnē būt studijā, bet šobrīd šajā te režīmā mēs strādājam attālināti. Nu, tā kā 66. Būt pārstāvētiem no Superbingo studijas. Un tad kādi būtu jūsu lēmumi, teiksim, uzvarot kādu auditorijas spēli? 60. Vai jūs jau uzreiz nospraustu latiņu, teiksim, laimēja tādu naudas summu uz finālu? Nē, laimēja tādu naudas summu, varētu iet uz finālu. 47. Manuprāt, ka tas vienmēr tā kā varētu palīdzēt brīžos, kad tiešām šis ilgi gaidītais sapnis ar jums varētu notikt pa īstam. 31. Tikmēr nesapņojam, mēs noslēdzam otro lototronu kārtu ar 13 atminētiem skaitļiem. Sapņo un tu nebūsi maz. Tā savulaik ir rakstījis mūsu pašu Aleksandrs Čaks savās dzejas rindās un jāsaka, ka taisnība viņam vien ir, jo to, ka sapņiem ir saistība ar lielām un vērtīgām lietām, pavisam noteikti apstiprina arī mūsu otrā auditorijas spēle – sapņu spēle, uz kuru šodien attālināti ir ieradies Vitauts Makušs no Rīgas, kuru izlozējām jau pagājušā nedēļā, un turklāt Vitauts ir spēlējis latlato.lv. Un Vitautu šodien studijā pārstāvēs Armands. Taču, Jana, nu gan laiks noskaidrot, kurš spēlētājs pievienosies Vitautam šī rīta sapņu spēlē. Lūdzu! Un tātad sapņu spēlē pievienojas spēlētājs ar auditorijas kārtas numuru. Jana, kādu? 6. Numuru 6 un spēlē pievienojas Agris Miķelsons no Smiltenes. Apsveicam! Pagājušajā nedēļā uz sapņu spēles iekārtas lielākais uzgrieztais laimests bija 1200 eiro. Armand, tu zini, ka man patīk pozitīvie izaicinājumi. Es novēlu, lai, iegriežot sapņu spēles iekārtu Vitauta vietā, nu, ceram, ka varbūt izdosies uzstādīt jaunu šī raidījuma rekordu. Nu, lielāku rekordu par 15 000 šai auditorijas spēlē ir grūti uzstādīt, bet uz to arī ceram veiksmi Vitautu un griežam iekšā sapņu spēles iekārtu. Skatīsimies, kā mums no sākuma veiksies un tad kā veiksies mūsu šī rīta brīnišķīgajiem pretiniekiem. Attiecīgi Agrim, kuru studijā pārstāvēs Jana. Jā, bet tūdaļ jau uzzināsim laimestu, ar kuru šajā rītā varam sveikt Vitautu un Vitautu. Ar prieku paziņoju, ka sveicam jūs ar 900 eiro lielu laimestu. Jā, Jana, tas ir diezgan spēcīgs pieteikums sapņu spēlē. Taču runājot par sapņu spēles iekārtu, zinu, ka tev ir tādas, teiksim, tā attiecības ar ratiem un to iegriešanu, jo arī jūsu raidījumais Miltevu Latvija, jums ir arī jūsu īpašais laimesrats. Arī laimesrats, jā. Vai tev ir kādi rituāli? Kā tu, teiksim, sagatavojies vienmēr pirms tam? Vienmēr labas domas un cerību uzgriezt kaut ko labu. Bet galvenais to visu darīt no sirds. Un diezgan stipri. Es varu, ja? Jā, droši lūdzu. Iegriezt sapņu spēles iekārtu agra vietā. No sirds, stipri, ar labām domām. Tas viss bija, tas viss notiek. Un tūdaļ arī noskaidrosim ar kādu laimestu. Sveiksim agri šajā rītā. Te jau viss ir vienkārši. Ja būs vairāk nekā mums, uzvara. Ja mazāk nekā mums, vairāk nekā mums. Vairāk nekā jums. Mums ir noskaidrots sapņu spēles uzvarētājs, un tas ir Agris. Apsveicam. Jā, jāsaka, patiešām smalka robeža šajā rītā šķīra pirmo vietu no otrās vietas. Tie ir 100 eiro. Bet, nu, jā, Vitauts sveicam šajā rītā ar otro vietu, un 900 eiro arī lielisks laimests priekš otrās vietas. Bet, nu gan, zvans, protams, uz Smilteni. Jā. Labrīt, vai Agris Miķelsons no Smiltenes? Jā, tas pats. Tas pats? Agris Miķelsons. Tas pats jūs. Zvans no Superbingo studijas. Vai cerējāt, gaidījāt? Noteikti, jā. Jā, tad es ar prieku Agri paziņoju, ka jūs tikāt pielozēts mūsu otrajai auditorijas spēlei sāpņu spēlei un esat šo spēli uzvarējis. Kā tas skan?
Ļoti jauki. Paldies. Ļoti jauki. Bet atklāšu vēl kaut ko. Protams, noteikti jūs gribat zināt savu laimestu un paziņoju, ka šodien Superbingo studijā Jana Duļevska jūsu vietā uz saviņspēles iekārtas uzgrieza 1000 eiro lielu laimestu. Paldies, Janai. Jā, bet, protams, mūs interesē arī jūsu izvēle. Vai jūs izvēlaties paturēt 1000 eiro laimestu vai atteiksieties no tā, dodoties uz lielo finālu? Uz finālu. Uz finālu viennozīmīgi. Lūk, agri. Nu, tad prieks par jūsu izvēli. Turpināt riskēt. Tātad iespējams veiksmes gadījumā ar jums sazināsimies vēlreiz. Apsveicam. Jā, paldies. Jā, lai veicas, bet savukārt 1000 eiro pārsteigumu spēlē kādam no auditorijas vidas. Arī ļoti priecīgi. Bet nu gan laiks noskaidrot, ar kuru attālināti tiksimies jau nākamās nedēļas sapņu spēlē. Sākotnēji paziņošu, ka šajā izlozes traukā ir 1374 iesūtītie biļešu komplekti, kuri ir komplektēti gan internetā www.latloto.lv, gan arī, protams, ka iesūtīti vai nu pa pastu vai atnesti uz Latvijas loto tirdzniecības vietām. Tā kā, ja arī jūs vēlaties kādreiz attālināti iegriezt sapņu spēles iekārtu šeit no mūsu Superbingo studijas, tad sūtiet tādu komplektu, kāda redzat ekrānā apakšējā malā un veiksmes gadījumā. Jau pēc rezultātu uzziņošanas attiecīgajā redījumā, kad mēs noskaidrosim spēles uzvarētāju, mēs veicam šo izlozi. Un šoreiz mēs izlozējam uz nākamo nedēļu Normundu Kārkliņu no Ērgļiem. Normundu, mēs jūs no sirds apsveicam, no ko veiksmes gadījumā jaunadēļ sazvanīsimies. Un skatīsimies, kā mums veiksies raidījumu turpinājumā. Bet raidījumu turpinājumais, kā vienmēr, došos pie savām šīsdienas brīnišķīgajām kolēģiem, kuras, kā vienmēr, ir iekārtojušās mūsu brīnišķīgajā Superbingo mazajā dzīvoklītī, kur tūdaļ pat risināsies mūsu gada grandiozās papildspēles Superbingo laimīgais dzīvoklis, no jau pēc kārtas sestais starfināls. Jā, Armand, un mēs arī abas ļoti priecājamies par tavu pievienošanos mūsu kompānijai. Un es ceru, ka tieši tu mums pastāstīsi, kur es esmu nokļuvis un kas tagad notiks tālāk. Jā, nu, joprojām mēs esam Superbingo studijā, bet mēs esam iekārtojušies mūsu Superbingo studijas mazajā, ērtajā, improvizētajā dzīvoklītī, kas ir kā kopija tam īstajam. Trīsistabu dzīvokli un 9. Stāvā ar brīnišķīgu skatu uz Gaiļazaru ezeru, Rīgā Gaiļazara ielā 7, jaunajā projektā Mērgs Gaiļazara nams. Jā, un tieši to ir iespējams laimēt loterijā. Un šodien jau atkal ir īpaša diena mums, jo izlozēsim jau 6 no 11 finālistiem, kuri tad arī pretendēs uz šo dzīvokli jau šī gada 27. novembrī. Kas jādara, lai kļūtu par pretendentu? Teikšu to pavisam vienkārši. Ir jāspēlē Superbingo. Ja atceries raidījumu sākumā, mēs to stāstījām un atgādinājām, ka Superbingo var spēlēt ar vairākiem variantiem. Tad, nu lūk, lai piedalītos šajā te grandiozajā gada papildspēlē ar nosaukumu Superbingo laimīgais dzīvoklis, ir jāspēlē Superbingo ar 5 maksimālajiem variantiem uz vienas kvīts un atzīme dalībai papildspēlē Joker 7. Un tad jāgaida un jācer, ka dators izlozēs tieši tavu kvīts numuru un tad jau starpfinālā starp 3 dalībniekiem mēs izlozējam jau nākamo finālistu. Labi, zināšu, cik bieži notiek starpfināli? Katru trešo nedēļu. Un katrā starpfinālā divi spēlētāji lēmē 500 eiro lielu laimestu, bet viens kvalificējas finālam. Nu redz, un ņemot vērā, ka šodien mums jau pēc kārtas ir sestais starpfināls, tas nozīmē, ka šodien mēs noskaidrosim jau sesto pretendentu uz laimīgo dzīvokli. Man izlozes traukā šoreiz ir divi pretendenti, tāpēc mēs vienmēr sakām un atgādinām mūsu Superbingo spēlētājiem un skatītājiem, ka cītīgi jāskatās raidījums no sākuma līdz beigām un nedrīkst palaist nevienu izlozi. Viens dalībnieks nav pieteicies, tātad sestajā starpfinālā starp diviem dalībniekiem mēs noskaidrosim sesto finālistu. Un tātad šīs dienas starpfinālā pirmo pretendentu uz sesto finālu vietu Andri Buku pārstāvēs Nora, un Jana, tu pārstāvēsi attiecīgi otru pretendēti uz sesto vietu finālā, tā ir Daina Bokta no Ērgļiem. Visi ļoti vienkārši. Dāmas, šobrīd jums no šī te izlozes trauka katrai ir jāizvēlās viens, nu, šīs te papildspēles žetons. Lūdzu. Andri, lai veicas. Tātad, vienā žetonā Daina. Ir ceļa zīme uz finālu, otrā žetonā ir laimests 500 eiro apmērā. Andris Buks šajā starfinālā laimē. Iespējas piedalīties finālā kā sestais finālists. Un, Jāna, apliecināsim, ka Daina Bokta šajā starfinālā ir laimējusi 500 eiro. Apsveicam Andri Buku no Ilūksnes un tūdaļ viņam arī piezvanīsim.
Un tā sveicam vēlreiz Andri Buku ar pievienošanos finālistu pulkam. Jūs kļūstat par vienu no pretendentiem uz laimīgo dzīvokli. Un tagad es ceru, ka pārsteigsim viņu ar šo brīnišķīgo izlozi. Jā. Vai Andris Buks ilūkstē? Jā, tā tiešām. Šeit jūs patraucēja raidījumu Super Bingo Ārmāns Nora Jana Duļevska, kura šodien kopā ar mums vada raidījumu Super Bingo. Tikko ir norisinājies jau sestais pēc kārtas mūsu papildu spēles Super Bingo laimīgais dzīvoklis starpfināls, kurā piedalījāties arī jūs. Andri, mēs jūs apsveicam. Jūs esat kļuvis par sesto finālistu, sesto pretendentu uz Super Bingo laimīgo dzīvokli. Jā, nu, ļoti labi. Paldies. Iepriecinošas ziņas. Jā. Tātad veiksme jums ir kārtīgi uzsmaidījusi, bet varbūt pasapņosim nedaudz notikumiem uz priekšu. 27. Novembrī ir lielais fināls, kur starp 11 finālistiem tiks izlozēts laimīgais dzīvoklis. Ja jūs būsiet tas laimīgais, vai jūs brauksiet dzīvot uz Rīgu? Varbūt. Varbūt arī nē. Dzīvoklis noteikti noderēs. Jā. Vai jūs esat redzējis sižetus? Mēs vienmēr stāstām, ka dzīvoklis ir 9. Stāvā. Vai gadījumā no augstuma nav baila? Nē. No augstuma nav baila. Dzīvoklis patīk? Neiebilstu, ja jūs būtu laimīgais īpašnieks? Protams, ka nē. Brīnišķīgi. Katrā ziņā mums ir liels prieks sveikt jūs ar pievienošanos finālistu pulkam. Un tagad, kā jau visiem jau zināmajiem sešiem finālistiem, es aicināšu jūs vainu piezīmu blociņā, vainu telefonu atgādinātājā atzīmēt 27. Novembri, kad risināsies lielais superfināls. Jā, skaidrs, paldies. Andri, mēs jūs iepriecinājām? Protams. Sveiciens no Super Bingo studijas jums. Jā, vēl paldies par zvanu. Tā. Fantastiski, es arī gribētu apskatīt šo dzīvokli. Vai tas ir iespējams? Jā, nu, tāda iespēja mums ar tevi būs, jo uzreiz pēc raidījuma beigām mēs ar tevi tieši dosimies un apskatīsim laimīgo dzīvokli. Un tad jau pēc nedēļas parādīsim mūsu skatītājiem, kā tev tur gāja un kā tev patika. Man patika jau. Nu, brīnišķīgi, kolēģi, jums skan plāni, bet mums pašlaik plānā ir jau paziņot nākamos divus laimīgo kvīšu numurs, kuru īpašnieki pirmais kļūs par 31. Auditorijas spēlētāju jau nākamajā Super Bingo izlozē, taču otrais jau gan kvalificēsies nākamajam starpfinālam, kas notiks 29. Augustā. Dargie draugi, šīs izlozes rezultāti ir sekojoši. Tātad uz šo izlozi ir iegādātas 6567 kvītis. Ja savu kvīti esat pircis internetā un kvītis numurs sakrīt ar ekrānā redzamo, tad jaunedēļ jūs saņemat auditorijas 31. Kārtas numuru. Savukārt, ja savu kvīti arī uz šo izlozi esat pircis internetā un kvītis numurs sakrīt ar ekrānā redzamo, tad jūs saņemat tiesības piedalīties jau tuvākajā nākamajā starfinālā papildspēlē Super Bingo laimīgais dzīvoklis. Mīļie izlozēto kvīšu numuru īpašnieki, jūs jau zināt, kas jums jādara. Zvaniet pa tālruni 6722-7681 un piesakieties jau laicīgi. Turpinām raidījumu un tagad sagaidām Lototrona nākamās bumbiņas. Un mēs turpinām ar trešo Lototrona kārtu, izlozēsim no 21. Līdz 30. Bumbiņai. 52. Robežu bumbiņa šodien ir visaugstākā 43. Superbingo uzkrājums 149 tūkstoši eiro. 39. Kamēr tiek lozētas bumbiņas un Nora sauc skaitļus, pastāstīšu jums par miljoniem. 33. Aizvadītajā nedēļā piekdienās risinās attiecīgi vēlos vakaros lielā Eiropas skaita loterija Eurojackpot. 45. 75 miljoni tika sadalīti uz pusēm. Divi spēlētājiem, viens Vācijā, viens Spānijā atminēja 5 plus 2 kombināciju. 14. Katrs saņemot vairāk nekā 38 miljonus eiro. Un starp citu ir krituši arī 20. Pie mums pirmais centrs un laimēs par pirmo centru saņem 15 dalībnieku. 2. Turpinām izlozi ar skaitli 2. Jā, un krituši arī Ziemeļeiropas miljoni. 34. Skaitļu loterijā Viking Loto un kādam spēlētājam izdevās atminēt 6 plus 2 kombināciju, laimējot nu gandrīz 6 miljonus. 9. 5 miljoni 817 tūkstoši ar astīti un starp citu turpinot par Viking Loto. To gan paturpināšu nākamajā kārtā. 35. Jo trešo kārtu noslēdzam ar izlozēto skaitli 35, vienu līderi un 16 atminētiem skaitļiem. Super Bingo! Super Bingo!
Reklāmas pauze ir noslēgusies, un mēs esam atpakaļ šeit Super Bingo studijā un esam gatavi turpināt. Protams, ka katru svētdienas rītu ir vairākas nemainīgas vērtības, ka proti raidījums Super Bingo sākas 10. No rīta kanālā TV3, bet nav divu vienādu raidījumu. Tāpēc, ka notikumi Super Bingo studijā mainās nevis pa stundām, bet dažreiz arī pa minūtēm. Un šodien lielākā atšķirība ir tāda, ka mums ir brīnišķīga raidījuma vadītāja kopā manu Noru pievienojās šodien Jāna Duļevska. Pirms mēs uzsākam trešo auditorijas spēle, kā vienmēr šajā brīdī es versīšos pie visiem mūsu skatītājiem un arī spēlētājiem ar atgādinājumu un arī ar aicinājumu, proti, ka dalība izlozēs. Tā ir izklaide un negarantē ienākums un biļešu iegādēji var tikt atlicināti brīvie līdzekļi. Un ko? Pēc pirmajām divām aizvadītajām auditorijas spēlēm ar mūsu šīs dienas kolēģi Jānu Duļevski, kas ir noskaidrojuši divus finālistus, ir Valdis Dimants un Āgris Miķelsons, kur attiecīgi uzvarēja modes spēli un sapņu spēli. Turpināsim mēs ar riska momentu. Aizvadītajā nedēļā noskaidrojam pirmo dalībnieku Anitu Veļičko no Jelgavas, kur pārstāvēs Nora šajā spēlē, un Nora šajā spēlē pārstāvēs arī otru dalībnieku, Jānu, kuru izlozēsi tu no visiem pretendentiem. Kurš tas būs, lūdzu? Pretendentu ir daudz. Riska moments jāsaka, ka mūsu spēlētājiem patīk, bet daži tā kā mazliet ar bijību attiecas pret šo spēli. Bet jāspēlē būs dalībniekam ar kārtas numuru? 5. Numuru 5. Un tā ir Biruta Siljāne no Ozolniekiem. Ar kādām emocijām Biruta sagaidīs mūsu zvanu no Super Bingo studijas, noskaidrosim pēc mirklīša. Mums viss ir sagatavots riska momentam, bet galvenais, lai ir gatavas mūsu abas izlozētās spēlētājas. Šobrīd piezvanīsim uz Jelgavu Anitai Veļičko, kur jau zina, ka visu nedēļu gaidīja mūsu zvanu. Nu, tas mirklis ir pienācis. Halo. Sveiciens vai Anita Veļičko Jelgavā? Jā, Anita. Raidījums Super Bingo. Ko spēlēsim? Spēlēsim. Kuru spēli? Riska momentu. Tieši tā esam noskaidrojuši jūsu pretinieci, un tā ir Biruta Siljāne no Ozolniekiem. Viņa vēl pagaidām nezina, ka viņa ir izlozēta, bet mēs arī viņai to paziņosim. Anita, mazu mirklīti. Jā. Zvanīs otrai. Jā. Sveiciens vai Biruta Siljāne no Ozolniekiem? Jā. Brīnišķīgais zvans no Super Bingo studijas. Jūs ir pārsteidzis šajā mirklī. Ir pārsteidzis? Ļoti pat. Uzspēlēsim riska momentu, ko? Ko jūs sakāt? Nu, spēlēšam, ko te citu darīšam? Brīnišķīgi, jūsu pretinieci ir Anita Veļičko no Jelgavas, tātad dāmas. Pasveiciniet vienu otru, novēliet veiksmi vienai otrai, jūs abas studijā pārstāvēs Nora. Sveicināti, veiksmi mums abām. Brīnišķīgi, prieks jūs abas dzirdēt, un Norai arī ir prieks uzsākt spēli jūsu vietā. Sākam ar pirmo gājienu Anitai, izvēloties pirmo žetonu no izlozes trauka, kurā ir 5 zaļi žetoni. Ar cipariem no 1 līdz 5 atvērsim durtiņas ar starta summu Anitai numur 1. Anita, es jums paziņoju, ka jūs spēli sākat ar 350 eiro. Pirms katra gājiena es jums abām teikšu, kāda ir iegūtā naudas summa un vai turpinām spēli. Šobrīd pieslēdzam Biruta jums, izdarot pirmo gājienu. Kā jūtaties? Labi, protams. Es domāju, ka tūlīt jutīsieties vēl labāk. Tūlīt mēs paziņojam, ka varam vaļā... Jā, būtu ļoti labi. Paziņojam, ka varam vaļā durtiņas numur 5. Biruta, un jūs spēli sākat ar maksimāli lielāko starta summu. Tie ir 500 eiro. Dāmas? Nu, skaidrs. Jā, tagad gan veiksmi jums, veiksmi Norai. Spēle sāks pa īstam. Anita, izdaram otro gājienu. Jā, protams. Tātad jūs spēli sākāt ar 350 eiro, spēlē iesaistas jau izlozes trauks ar 20 baltiem žetoniem un skaitļiem no 1 līdz 20. Vairām vaļā durtiņas numur 7. Jauna starta summa nedaudz mazāka – 280 eiro, bet tas ir tikai sākums. Biruta, vēršos pie jums, startā 500 eiro vai dodamies tālāk uz otro gājienu? Nu, protams, kur tad nu? Ai, Biruta, jums tā rīsta spēle izklausās, ka patīk. Nu, ziniet, jau tādi gadi, kad nesevišķi. Labi, skatīsimies, kā jums veiksies, gan jau patiks arī šodien. Sestās durtiņas tiek izlozētas sveram vaļā un plus 280 pēc diviem gājieniem. Biruta, jums 780 eiro. Anita, jā. Pēc diviem gājieniem jums 280 eiro. Izdaram trešo gājienu? Jā. Labi, skatīsimies, ko veiksme mums nesīs, kad izlozējam trešo žetonu. Žetonā ir skaitlis numur 5, vēru vaļā durtiņas numur 5, oj, dieniņā sadalam ar 3. 280 sadalot ar 3 pēc 3 gājieniem, 93 eiro. Šobrīd Anita ir jūsu rezultāts. Biruta, atpakaļ pie jums. Jūs esat izdarījusi divus gājienus, jūsu rezultāts 780 eiro. Ko daram ar trešo gājienu?
Nu, trešo vēl vajadzētu. Vajadzētu. Labi. Jūsu lēmums mums ir likums. Nora veic izlozi no izlozes trauka. Izlozē jau pēc kārtas jums trešo žetonu ar kārtas skaitli 20 vēru vaļā. Plus 320! Virut apsveicu pēc trīs gājieniem. Jūsu rezultāts jau ir vairāk nekā 1000 eiro. Tie ir 1100 eiro. Biruta, jums vēl ir divi gājieni. Anita, jums arī vēl ir divi gājieni. 93 eiro šobrīd. Izdaram ceturto? Nu jā, jā. Jā, mēģina ķert rokā Birutas kundze, vai ne? Tātad ceturtais gājiens. Anitai Nora ir veikusi izvēli. Žetons numur 19. Kas aiz tā slēpjas? Steidz jums paziņot, ka plusiņš slēpjas. Plus 180 eiro. Un šobrīd Anitas rezultāts 273 eiro. Anitai ir atlicis vēl viens gājiens. Biruta, šobrīd jau jūs atkal varat iesaistīties spēlē. Pēc trīs izdarītajiem gājieniem jums ir 1100 eiro. Ko daram tālāk? Nu, pamēģināšam pēdējo, varbūt, reizi. Jūs pēdējo gājienu, nu, skatīsimies, vai tas būs pēdējais. Tātad izdaram ceturto gājienu, Birutai, sapratu pareizi? Jā. Oi, dieniņ, kā jums patīk tā riska moments spēle. Turu īkšķus, Nora netur īkšķus, Norai jāveic ir izloze, viņa to ļoti cerams, ka veiksmīgi ir izdarījusi. Žetons numur 17, varam vaļā durtiņas numur 17. Ai, dieniņā sadalam uz pusēm to jūsu līdšanējo summu, un šobrīd jūsu rezultāts Biruta ir 550 eiro. Tā dāmas, tagad izšķirīgais brīdis riska momentā. Katrai no jums vēl ir pēdējie gājieni. Anitai rezultāts 273 eiro, Birutai 550 eiro. Anita, ko daram? Ejam līdz galam. Ejam līdz galam. To arī mēs daram, un to dara šeit Supervingo studijā arī Nora. Tūdaļ pat veic kārtīgu izlozi. Izlozes traukā izlozē žetonu ar kārtas skaitli 4. Varu vaļā ceturtās durtiņas. Pieskaitam 500 eiro, Anita! Jūsu rezultāts šobrīd ir 773 eiro, un jūs esat šobrīd vismaz pagaidām izvirzījusies vadībā. Birats kundze, atpakaļ pie jums, tātad pirms pēdējā gājiena, ja jūs to izdarīsiet, šobrīd jums ir 550 eiro, tad jautājums. Ko daram ar piekto gājienu? Spēlējam. Līdz galam? Jā. Labā ziņa ir tāda, ka pagaidām vēl nav atrastas žetons ar kārtas skaitli, atvērtas tās durtiņas, kur slēpi reizinātājus. Nu ko, skatamies, kas notiek. Nora veic izlozi. Paziņoja, ka tiek izlozāts žetons numur 8 un aiz durtiņām numur 8. Ach, tu dieniņās dalīts ar 2. Bet nu neko darīt, tādi ir šie spēles noteikumi, un Biruta jūs spēli noslēdzat ar 275 eiro. Nu, nekas. Tāda tā spēle ir, tāpēc tas saucas riska moments. Birutas kundze, paldies jums par šo aizraujošo spēli. Šoreiz otrā vieta un 275 eiro. Bet aicināšu jūs neskumt un iespējams iesūtīt kādu biļešu komplektu uz kādu no nākamajām auditorijas spēlēm. Paldies! Paldies jums par spēli, lai veiksmīgs dienas turpinājums jums. Atā! Anita, nu redz kādi notikumi pavērsien pēdējos gājienos riska momentā, kas ļauj jūs apsveikt ar uzvaru šajā spēlē. Bravo! Jā, paldies! Paziņošu to, ka pēc pirmajām divām auditorijas spēlēm mums uzvarētāji ir izvēlējušies vietas finālā. Tātad pirmā un otrā vieta finālā ir aizņemta, un man ir jautājums, vai jūs būtu ar mieru kļūt par trešo finālisti? Jā, iesu uz finālu. Jūs dodaties uz finālu? Jā! Apsveicu! Trešā finālista mums ir noskaidrota un attiecīgi 773 eiro nonāks pārsteigumā. Aicināšu telefonu nekur tālu no sevis nenolikt, lai baterija ir uzlādāta, jo veiksmes gadījumā lielajā finālā iespējams sazvanīsimies vēl vienreiz. Paldies par spēli! Jā! Atā! Nora, aizraujoša spēle, redzi, riska moments kārtējo reizi parādīja un pierādīja, ka nekas nav zināms līdz pat pēdējiem gājieniem. Ar to arī šīs spēles ir interesants. Cik interesanti būs izloze? Jā, to dodos noskaidrot, esam mazliet bez elpas, bez vārdiem, bet ar prieku paziņoju, ka uz šodien esam saņēmuši 1327 iesūtītas komplektus. Un atgādinu, ka, lai piedalītos riska moments spēlē, jūs variet iesūtīt divus dažādu veidu komplektus, kas arī pašlaik ir aplūkojami jūsu TV ekrānos. Un nākamnedēļ uz riska moments spēli. Attālināti aicinām spēlētāju Ivetu Duku no Kuldīgas.
Iveta, apsveicam jūs, bet mums gan ir laiks šīs dienas čeku loterijas rezultātu paziņošanas otrajam piegājienam. Un tā, mīļie skatītāji, šobrīd raidījuma laikā ir pienākusi otrā reize čeku loterijas rezultātu paziņošanai, kurā mēs jums paziņosim nākamos 25 laimīgos, kuri savus čekus, kvītis vai biļetes ir reģistrējuši jūlija mēnesī un izlases kārtā ir izvēlēti 100 eiro lielām naudas balvām. Un kārtējo reizi aicināšu šobrīd drudžai neķert pēc savām pildspalvām, rakstām piedaruviem, lapiņām vai arī ar telefonu fotografēt ekrānu televizorā, lai noskaidrotu čeku loterijas rezultātus. Ar visiem rezultātiem pēc raidījuma kā jau vienmēr jūs pilnīgi mierīgi varēsiet iepazīties gan čeku loterijas organizētāju mājaslapā čeku loterija.lv, gan arī Latvijas loto mājaslapā latlato.lv. Lūk arī nākamie 25 veiksminīgi. Un tātad, šobrīd redzamie čeka numuri pēc raidījuma beigām tiks publiskoti internetā. Bez steigas un netraucēti, jūs tos varēsiet apskatīt gan mūsu mājaslapā www.latloto.lv superbingo sadaļā, gan arī čeku loterijas mājaslapā www.čekuloterija.lv. Taču pārbaudiet arī savus mobilos tālruņus, jo laimīgie čeku īpašnieki saņems īziņu uz tālruņa numuru, kuru norādīja reģistrējot čeku. Taču, ja jums šoreiz nav paveicies, atcerieties, ka čeku loterijas izlozes notiek ik mēnesi. Un es domāju, ka jūs man piekritīsiet, ka jebkurš čeks reģistrēts vismaz 5 eiro vērtībā, tā ir lieliska iespēja gūt papildus prieku par savu veiksmi. Un atgādinu, ka mums šodien priekšā ir vēl viena pieslēgšanās čeku loterijas izlozēm. Bet tagad, Jana, mums tev ir ļoti īpašs uzdevums laiks paziņot nākamos 100-gadus loterijas papildu spēles dalībniekus. Paldies! Tūlīt paziņošu tos divus dalībniekus, kuriem kopā ar Sanitu Bārbali un Ernestu Martinsonu jau nākamajā izlozē, kas notiks 15. augustā, būs jāsadala 10 000 eiro. Un tie ir... Kaspars Stivrenieks un Dainis Kampenus. Es aicinu katru, kuram ir kāda nelaimējusi 100-gadus loterijas biļete, reģistrēties vietnē www.latloto.lv. Un iespējams tieši jūs būsiet tas, kurš tiks izlozēts 100-gadus loterijas papildspēlē. Bet pirms mēs turpinām, es gribēju pastāstīt par Latvijas Loto Moment Loteriju bagāts, kura piedāvā lielāko laimestu Latvijas Moment Loteriju vēsturē – 150 000 eiro. Bet ja jūs savā biļetē neatrodat nevienu laimestu, par to nesatraucieties, jo jūs savu biļeti varat reģistrēt papildspēlē. Un šodien 500 eiro ir laimējuši Ginta Vītola un Mārtiņš Pastars. Bet nākamos Moment Loterijas bagāts papildspēles rezultāts pēc brīža jums paziņos Armands, bet tagad turpinām ar labirinta spēli. Latviešu valodas skaidrojošā vārnīca stāsta, ka labirints ir ēka un celtne ar ļoti daudz un sarežģītām ejām. Taču Superbingo studijā labirints ir nevien 4. Auditorijas spēle, bet arī lieliska iespēja iegūt vērtīgus laimestus. Un pēc savu laimestā šajā rītā attālināti ir atbraukusi arī Daina Ozoliņa Neldere no Liepājas. Dainu izlozējām pagājušo nedēļu un Dainu šajā rītā pārstāvēs Armands. Bet, protams, ka Daina labirinta spēli nespēlēs viena, viņai ir nepieciešams pretinieks. Un te nu gan, Jana, tu jau zini, kas jādara, esi jau iesildījusies. Lūdzu paziņo, kurš mums pievienosies uz labirinta spēli. Un tātad Dainai pievienosies spēlētājs ar kārtas numuru. 7. 7. Un spēlē pievienojas Jānis Zariņš no Valmieras. Apsveicam! 20 000 eiro – tāds ir labirinta spēles vislielākais iespējamais naudas laimes. Un atliek vienvēlēt veiksmi Armandam, Dainai un Jānim, lai izdodas. Veiksmi gan Dainai, gan Jānim. Uzreiz no abiem gribēju sākt ķerties klāt, bet spēle uzsākam ar pirmā spēlētā izvēle. Attiecīgi no sarkanā izložu trauka ar sarkanajiem žetoniem un sākam spēli ar diviem gājieniem uz priekšu. Jā, un Daina, viens, divi.
ir veikusi savu pirmo gājienu un laiks arī izdarīt pirmo gājienu Jānim Zariņam no Valmieras. To viņš arī dara. Par vienu gājienu vairāk, tātad trīs gājieni. Viens, divi, trīs. Jā, nu pirmās izvēles ir izdarīt saviem spēlētājiem, laiks izdarīt arī otrās un paziņojam, ka Daina dodas uz priekšu arī divas gājienas. Aha, nemainīgi. Viens un divi. Un otrā izvēle arī, protams, Jānim. Skatāmies. Tā, Jānis dodās uz priekšu vairāk gājienus četrus pēc kārtas. Tad nu tā. Viens, divi, trīs un četri. Brīnišķīgi, tagad ir tas brīdis, kad esam nonākuši spēles pusē. Un skatīsimies, ko mums nesīs nākamais Dainas gājiens. Skrējiens uz priekšu, pieci gājieni. Pieci gājieni. Pamatīgs skrējiens aiziet. Viens, divi, trīs, četri un pieci. Daina pašlaik apstājas uz devītās spēles laukumiņa. Vai Jānis viņu ķers rokā? Skatāmies. Divi gājieni. Divi gājieni, tieši tā. Viens, divi, Jānis ir noķēris Daini. Nu tā tad, principā, šī ir, man liekas, visi intriģējošākā situācija, kāda vien var būt. Pirms pēdējā gājiena abi spēlētāji atrodas vienādā pozīcijā. Jā, interesanti. Nu, faktiski tāds sprinta izrāviens. Jā. Un tā tad Daina dodas divus gājienus uz priekšu. Daina, viens. Divi. Tātad zinām, ka jūsu laimests ir noskaidrots. Tie ir 800 eiro. Skatīsimies, kurš kļūs par labirintu spēles uzvarētāju. Un to mums atklās Jāņa ceturtais gājiens. Četri. Aiziet. Viens, divi, trīs, četri. Daina un Jāni, jums šajā rītā tāds interesants, saudabīgs tandēms. Pirms ceturtā gājiena atradāties vienādās pozīcijās, arī spēli pabeidzāt vienādās pozīcijās. Un labirinta spēles noteikumi paredz to, ka, ja abi spēlētāji ir ieguvuši vienādu naudas laimes, tad tas tiek dalīts divās vienādās daļās. Un sveicam jūs abus katru ar 400 eiro lielu laimestu, bet savukārt pārsteigums spēlē nonāks šī te labirinta spēles finālista brīnišķīgā kartiņa, kas iepriecinās kādu no auditorijas vidus. Taču labirinta spēle noslēgusies, tagad gan laiks paziņot, ar kuru spēlētāju attālināti tiksimies nākamajā labirinta spēlē. Un uz šonedēļ esam saņēmuši 922 iesūtītas komplektus. Un, protams, viss ir nemainīgi, lai piedalītos labirinta spēlē, jums jāiesūta tāds komplekts, kādu pašlaik redzēt savos TV ekrānos. Bet jau nākamnedēļ attālināti Superbingo studijā labirinta spēlē pārstāvēta tiks Sandra Gintere no Rīgas. Apsveicam, bet nu gan laiks jau trešo reizi paziņot Čeka loterijas izlozes rezultātus. Uzmanību, uzmanību! Šobrīd klāt ir pienācis laiks trešajai Čeku loterijas rezultātu paziņošanai, kurā mēs paziņosim tos trīs, es teiktu, super veiksminiekus Čeku loterijas dalībniekus, kuri izlozes kārtā, katrs saņems, dargie draugi, 5000 eiro. Sākam! Skatītāji atgādina, ka, lai piedalītos Čeku loterijā, mājaslapā čekuloterija.lv jāreģistrē čeks, kvīts vai biļete vismaz 5 eiro vērtībā. Bet tu daļa viens veiksminieks, kurš reģistrējis čeku par kādu pirkumu vai pakalpojumu jūlija mēnesī, saņems Čeku loterijas mēneša lielo balvu 10 000 eiro. Iedomājieties, viens čeks kaut 5 eiro vērtībā jums var atnest 2000 reižu lielāku laimestu 10 000 eiro. Bet tas vēl nav viss, jo tūdaļ pat mēs paziņosim tos 10 laimīgos Čeku loterijas dalībniekus, kuri saņems unikālu iespēju jau nākamā gada februārī pretendēt uz Čeku loterijas gada balvām, kas ir 20, 10 un 2000 eiro. Lūk arī 10 veiksminieki. Veiciet savus ikdienišķos vai gluži otrādi īpašos pirkumus. Noteikti saglabājiet par to saņemtos čekus, kvītis vai biļetes un reģistrējiet mājas lapā čekuloterija.lv, jo iespējams tieši jūs būsiet veiksminieks, kurš tiks pie naudas balvas līdz pat 10 000 eiro.
un tas ir brīnišķīgi, ka mūsu ikdienišķie pirkumi var pārvērsties par apjomīgu naudas balvu. Apsveicam visus šī mēneša čeku loterijas uzvarētājs. Savukārt tie, kas vēl nav izmēģinājuši savu veiksmi, atcerieties, kaut viens reģistrēts čeks var atnest iespaidīgu balvu. Es savukārt atgādināšu to, ka jūlija mēneša čeku loterijas veiksminieki par savu laimestu uzzinās saņemot īziņu savā mobilajā telefonā. Bet ar visiem rezultātiem pavisam mierīgi un nesteidzīgi, kā jau vienmēr jau pēc raidījuma aicināsim jūs iepazīties čeku loterijas organizētāju mājaslapā www.čekuloterija.lv, kā arī Latvijas Loto mājaslapā www.latloto.lv. Un svarīgi, ka tur jūs varat aplūkot gan tos, kuri no jums ir laimējuši apjomīgas naudas balvas, gan tos, kuri no jums ir laimējuši padziļinātās sadarbības programmas dalībnieku sarūpētās balvas, proti dažādas skaistas un ļoti noderīgas lietas, kā arī dāvankartes. Tas čeku loterijas rezultātu paziņošanai šajā raidījumā arī ir viss. Nākamā čeku loterijas rezultātu paziņošana jau par augustā reģistrētajiem čekiem tiks publiskota 13. Septembra raidījumā, bet tagad mēs turpināsim šo raidījumu ar nākamajām 10 bumiņām. Klāt ir noslēdzošā kārta. 4 bumbiņas, 4 laimīgi skaitļi šķir kādu no laimas par superbingo. 7. Bet laimastu par pirmo rāmi saņem viens spēlētājs, jo pirmais ir atminējis 14 skaitļus, kuri ir izvietot apkārt pa superbingo kvīts rāmi. Tad nu lūk. 24. Jaunumi ziņas papildu spēle saistībā ar skaitļu loteriju Viking Lotto. Viking Lotto auto. 71. Kāds no jums nemaz nenojauš, ka rudenī brauks ar jaunu automašīnu Škoda Kodiak, ko piedāvā Green Motors. 26. Lai piedalītos Viking Lotto auto papildu spēlē, tā tad ir jāspēlē Viking Lotto ar visiem 8 variantiem uz viens kvīts. 8. Atzīme dalībai papildu spēlē Jokers un 7 nedēļas pēc kārtas, tā kā no iegādātajiem kvītiem katru nedēļu tiks izlozēti 3 kvīšu numuri. 1. 2 kvīšu numuri īpašnieki katrs saņems 1000 eiro. Trešais nokļūs lielajā finālā, kad jau starp 7 finālistiem 40. Green Motors autosalonā rudenī tiks izlozēts Škoda Kodiak. Oh, kas par laimastu pārējā sadalīs laimastus no 2 līdz 3 tūkstošiem eiro. 22. Visa uzmanība. Tātad 18 atminēta skaitļa. Viens līderis. Tik tālu viss ir ļoti labi. 39 bumiņas izlozētas. 19. Skaitlis ir atminēts. 21. Skaitlis 21, draugi. 43. Robeža bumiņa. Viens vienīgs. 12. Super bingo skaitlis. Šķir. Vismaz šobrīd vienu līderi no super bingo uzkrājuma. Tagad jau divi līderi. 40. Divi. Interesanti būtu zināt, kāds skaitlis viņiem pietrūks, bet visu nosaka veiksme. Divas bumbiņas, mums vēl ir laiks, viena bumbiņa. 62. Skaitlis 62, un ko nesīs mums 43. Robeža bumbiņa, kur atbild par super bingo uzkrājumu? Tā ir... 18. Skaitlis 18. Skaitlis 18. Šoreiz nav super bingo skaitlis. 65. Bet kāds no nākamajiem skaitļiem var būt bingo skaitlis. Tas nozīmē, ka jaunadēļ mēs jau pārkāpjam super bingo uzkrājumu 150 tūkstošus. 25. Bet lūk arī bingo krīt izlozējot 25. Skaitli uz bumbiņas un laimastu par bingo saņem viens dalībnieks, kurš savu kvītu šo izlozi ir iegādājies internetā, tātad ar laimastu ne ar vienu nebūs jādalās. Apsveicam! Paldies par izlozi! Super bingo! Super bingo! Labrīt raidījumā Super Bingo. Jā, jūs nekļūdījāties. Nu jau es mīlu ne tikai Latviju, bet es esmu arī iemīlējusi Super Bingo, jo esmu šodien viena no spēles vadītājām. Jā, un par to, Jāna, mums tiešām ir īpašs prieks. Un... Jā, šodien pirms vēl fināla spēles, protams, ir laiks mūsu vasaras spēles izlozē, kurā izlozēsim 3 iesūtīto biļešu komplektus. Pirmie divi izlozēto komplektu īpašnieki saņems naudas laimestus, bet trešais kvalificēsies jau otrajam finālam. Jā, un arī jūs varat piedalīties vasaras spēlē un pretendēt uz divām Volkswagen T-Cross automašīnām, kuras tiks izlozētas attiecīgi 22. augustā un 19. septembrī. Jā, bet es paziņoju, ka uz šo nedēļu ir iesūtīti 2053 komplekti. Un es atgādinu, ka uz katru finālu pretendēs 4 spēlētāji, kurus mēs nosakām iknedēļas izlozēs. Bet, lai par tādu kļūtu, jums jāiesūt super bingo. Pēc spēlētāja izvēles ar veiktu atzīmi jā vai nē, uz kvīts par dalību papildu spēlē Jokers. Un klāt jāpievieno 3 nelaimējušas momentu loterijas labirints biļetes. Un tātad garantēti ar 250 eiro šajā rītā sveica Latloto spēlētāju Arti Verzu.
Ārtis nav spēlējis džokeri, tādēļ viņš saņem naudas laimestu 250 eiro. Noriņ, turpini. Jā, un paziņoju, ka esam saņēmuši soņa dēļu 2053 iesūtītus komplektus. Un tūdaļ noskaidrosim, kuru vēl veiksminieku sveicam šajā rītā. Garantēti ar 250 eiro laimestu. Un šis veiksminieks ir Valdis Ausmanis no Tumes. Valdis ir spēlējis džokeri, tādēļ viņa naudas laimests dubultosies, un viņš saņems 500 eiro. Lūdzu. Jā, un tūdaļ izlozēsim vasaras spēles otrā fināla, trešo finālistu, kas notiks 22. augustā. Un veiksminieks ir Zintis Grandbergs. Tā kā Zintis nav spēlējis džokeri, tad, ja gadījumā finālā viņš laimēs naudas laimestu, tad viņa summa nedubūtosies. Un es tiešām gribēju piebilst, ka ļoti aizraujoši, ļoti interesanti un saistoši ir vasaras spēle, bet nu jau es redzu, ka Armands nepacietībā gaida, ka varēs sākt finālu, tā kā Noriņ droši dodies pie viņa. Jā, nu paldies tev par vasaras spēli. Attiecīgi aizraujoša un saistoša katru svētdienas rītu ir arī mūsu fināla spēle, kas vienmēr ir neprognozējama, cik daudz mūsu finālisti iekļūs finālā uzvarot auditorijas spēles. Šorīt statistika ir tāda, ka trīs auditorijas spēļu uzvarētāji, atsakoties no saviem naudas laimestiem, ieņem pirmo, otro un trešo fināla vietu. Nu, labirintas spēlē bija abi uzvarētāji, un pēc spēles noteikumiem uz fināli neviens no viņiem nedevās. Tāpēc ķersimies klāt ceturtā finālista noskaidrošanai. Kurš tas būs? Un ar prieku paziņojam, ka finālistu pulku šajā rītā noslēdz spēlētājs ar kārtas numuru 4. Laipni aicināti finālā Aivars Goldbergs no Ērgļiem noslēdz mūsu finālistu pulku. Kā veiksies finālistiem un galu galā, kurš tiks pie iespējas attālināti ar Jānis Duļevs, kas šorīt startniecību iegriez lielo laimes ratu, bet pirms tam vēl pārsteigumu spēlē, trīs pārsteigumu summas, teiksim, tās arī nogādāt pie izlozētajiem īpašniekiem. Jā, un pirmā pārsteiguma summa ceļo pie spēlētāja ar kārtas numuru 1. Ilmārs Derkevits no Dundagas tiek pie 500 pārsteigumā. Dubultojam pārsteigumu summu uz spēles apaļš 1000. Skatīsimies, kurš no pretendentiem tiek pie 1000 eiro. Un ar 1000 eiro iepriecināts tiek spēlētājs ar kārtas numuru 31. Evija Plūmīte no Adažiem. Apsveicam, apaļš 1000 ir jūsējais. Un visbeidzot, riska moments. Spēles naudas laimas 773 eiro. Redz, kā riska momentu arī pēdējos gājienos tikai viss sagriezās kājām gaisā. Un tātad? Un ar 773 eiro sveicam spēlētāju ar kārtas numuru 10. Inesa Šimkus no Saldus novada. Apsveicam! Bet tagad gan tas interesantākais brīdis redzījuma laikā. Es domāju, ka viens no noteikti interesantākajiem, kurš iegriezīs lielo laimas ratu, to arī dosimies noskaidrot. Noteikti jau katru svētdienas rītu šajā brīdī pirms lielā fināla daudz no jums mājās skatoties un gaidot lielo finālu sapņo, kā es vēlētos kādreiz nokļūt starp četriem finālistiem. Bet kā raidījuma sākumā mēs ar Janu runājām, tad Superbingo sākas ar iegādātu Superbingo biļeti un arī ceļš uz finālu sākas ar Superbingo biļeti. Bet šobrīd lielajā finālā piedalās jau četri zināmie finālisti un sāksim izlozi, kurš no viņiem tiks pie naudas laimestiem un kurš būs tas viens superlaimīgs. Kurš šorīt iegriezīs lielo laimes ratu. Tātad pēc spēles noteikumiem finālā piedalās attiecīgi vai nu auditorijas spēļu uzvarētājs vai uzvarētāji, kuriem ir jāatsekās no iegūtā naudas laimes, tad jāpiedalās nosacīt tādā kā riska momenta spēles turpinājumā vai kādā saudabīgā fināla riska spēlē, jo noteikti, protams, ka riska moments arī ir piedienīgs šai te fināla spēlē. Nu vai nu arī attiecīgi no spēlētājiem, no auditorijas spēles dalībniekiem finālists tiek izlozāts pie nosacījuma, ja vien nav spēlējis nevienu no auditorijas spēlēm un kāds no auditorijas spēļu uzvarētājiem izvēlās iegūto naudas laimestu. Protams, ka ja ir mūsu skatītāji, kuri šorīt, teiksim, skatās raidījumu Superbingo pirmo reizi vai nekad vēl nav spēlējuši Superbingo, šie noteikumi varētu likties diezgan piņķerīgi, nesaprotami, bet galu galā viss ir ļoti vienkārši un par to jau arī mūsu brīnišķīgā vadītāja Jāna Duļevska šorīt arī jau ir pārliecinājusies, bet lai vai kā, visi spēles noteikumi sīki, smalki, korekti ir aprakstīti un izlasāmi Latvijas Loto mājaslapā www.latloto.lv. Tātad. Tūdaļ pat Nora ir veikusi pēdējo izlozi mūsu ceturtajam finālistam Aivaram Goldbergam.
mīļās kolēģis. Paldies un skatāmies, kurš no četriem tad būs tas laimīgais, kurš iegriezīs attālināti lielo laimes ratu. Sākam ar Valdi Dimantu no Ogres. Šeit, ja būs laimas, beigsies ar apaļu summu 60, bet kas ir pirmajā fināla žetonā, ir lielā laimes rata simbols. Tas nozīmē, ka mēs vēl nezinām, vai pie naudas laimas, vai pie kādas no 10 automašīnām šajā rītā Valdi jūs tiksiet. Apsveicam, apsveicam ar uzvaru modas spēlē un redzēsim, ar ko apsveiksim jūs jau pēc mirkļa pie lielā laimes rata. Tālāk skatāmies, kāda ir fināla pirmajā posmā iegūtie naudas laimas tie attiecīgi pārējiem trīs finālistiem – Agrim Miķelsonam no Smiltenes. Tie ir pagaidām 140 eiro ar tiesībām uzvarēt ar iespēju arī uzlabot savu rezultātu vēl par 2000 eiro. Anita Veļičko no Jelgavas šajā te fināla pirmajā kārtā tiek pie 583 eiro. Un kā ceturtais finālā pielozētais Aivars Goldbergs no Ērgļiem. Uz doto mirkli mēs jūs varam apsveikt ar naudas laimestu 279 eiro. Tātad pēc spēles noteikumiem fināla papildu spēlē piedalās trīs finālisti, izņemot Valdi Dimantu, jo viņš ir lielais superfinālists. Un jā, aicināšu tev izlozēt šos te dzeltenos žetonus. Pa vienam katram finālistam attiecīgi divo žetonos ir nulles, tātad laimes nemainīsies, bet viens no trīs finālistiem uzlabos savu rezultātu lielajā finālā par apaļiem 2000 eiro. Izloze ir veikta, atliek noskaidrot, kurš no trījiem tas būs – Agri, Sanita vai Aivars. Paldies, mans mīļās kolēģis. Un tātad sveicam Agri Miķelsonu no Smiltenes šajā rītā ar iegūtu 140 eiro lielu naudas laimestu. Anita Veļičko no Jelgavas šorīt iegūs 2583 eiro. Apsveicam. Un Aivara Goldberga rezultāts. Aivars Goldbergs no Ērgļiem nemainās, tie ir 270 abā. 9 eiro. Bet šobrīd tā lielākā intriga raidījuma turpinājumā ir Jāna Duļevska Superbingo studijā pirmo reizi iegriezīs lielo laimes ratu. Viņa ir satraukusies, bet ļoti patīkami satraukusies. Es ļoti ceru, ka satraucies ir arī Valdis Dimants, kuram pirms tam mēs noteikti arī piezvanīsim. Jā, nu tiešām tāds ļoti satraucošs moments šobrīd Superbingo studijā. Īsi pirms mēs iegriezīsim lielo laimes ratu. Es zinu, Jā, nu tu esi pozitīvi satraukusies, bet tici man, Valdis, kuru mēs tūlīt pārsteigsim, arī būs. Valdis Dimants Ogre! Jā, ļoti patīkami, to jau es saprotu. Vēlreiz jums zvana raidījums Superbingo! Jā. Jūs jau droši vien nojaušat, kas turpinājumā sekos šeit Superbingo studijā? Jā, 18 gadu garumā seko. Nu, Valdi, beidzot. Jā, jums ir kritusi tā iespēja šorīt attālināti iegriezt lielo laimes ratu. Hurrā, hurrā, hurrā. Redziet, modas spēlē jūs pārstāvēja Jana, un Jana jūs pārstāv arī pie lielā laimes rata. Kādu šobrīd jums ir tās sajūtas, kādas pirms mēs to daram? Vienreizējies. To grūti pateikt. Kādreiz vajadzēja tā paveikties. Skatīsimies, ar kādu veiksmi, ja mēs jūs varēsim iepriecināt brīdī, kad lielais laimes rats apstāsies. Vai jūs atceraties un zināt, kur jūs uz iepriekšu izlozi savu kvīti pirkāt? Es caur internetu. Caur internetā. Skrīveri saldumu paliek pie mums, bet šobrīd... Tātad, es aicināšu jūs pasveicināt Janu, novēlēt viņai veiksmi. Viņa veiksmes vēlējumus sūta jums no Superbingo studijas, un tad pēc jūsu komandas Jana ķersies klāt. Valdi, Valdi, turiet īkšķus, lai mums izdodas. Jā, Jana, lai jums veicas pie pirmās reizes. Pirmo reizi dzirdu jūsu balsi, tā ka jūs jāveicas. Jo, cik jau krati. Un tātad, Valdi, dodiet startu. 3, 2, 1, aiziet. Un Jana ir kārtīgi no visas sirds iegriezusi lielo laimes ratu šeit Superbingo studijā. Valdi, es atgādinu, ka uz lielā laimes rata ir 40 sektori, 20 no tiem ir 3 attiecīgi naudas laimesti, ir 10 tūkstoši, 20 tūkstoši, 3 tūkstoši naudas laimesti un 10 sektori ar automašīnām. Lielais laimes rats stājās un tūlīt mēs noskaidrosim un paziņosim, ka jūs šajā rītā esat laimējis 10 tūkstošus eiro! Valdi,
jūs tikos lielā laimes rāta esat laimējis 10 000 eiro! Hurrā, hurrā, hurrā! Apsveicam! Es tiešām... Jā, paldies, Jana, paldies! Valdi, ziniet, kā visu dzīvi esam vienmēr skatīsies šo raidījumu un tā jutus līdz visiem dalībniekiem. Īpaši finālā, protams, kad griežas laimes rads, un šis bija tas brīdis, ka es varēju klātienē arī būt šeit un pastarpināt arī piedalīties šajā spēlē. Es jūs cirds visus apsveicu. Paldies, paldies, paldies! Valdi, stāstiet, kā jums patīk šīs dienas piedzīvojums? Nu, vienreizējs, tas ir neizsakams, ja, tas ir, nu, var teikt, asaras gandrīz acīs. Brīnišķīgi, mums par to ir liels prieks, vēlreiz sirsnīgi sveicieni no Superbingo studijas, un šis ir acīm redzamais pierādāmais fakts, ka labas lietas pie mums Superbingo studijā notiek. Apsveicām atā! Jā, no sirds sveicam visus. Bet tas vēl nav viss. Mēs turpināsim, jo emocijas ir svarīgākā mūsu Superbingo recepta sastāvdaļa. Un šobrīd iepriecināsim, izlozējot pirmos divus zināmos nākamās nedēļas auditorijas spēles dalībnieks ar 29. un 30. Kārtas numuru. Jā, patiešām priecīgs un pozitīvu emociju bagāts šis fināls. Bet paziņoju, ka esam saņēmuši uz šo nedēļu 1490 iesūtītus biļešu komplekts. Un lai attālinātu nokļūt pie mums Superbingo studijā, Jā, jums jāiesūt Superbingo ar vismaz diviem spēles variantiem, kas iegādāts iepriekšējā vai tekošajā kalendārajā mēnesī. Un klāt var pievienot, kā jau ierasts, vai nu vienu nelaimējušu momentu loterijas karnevāls biļeti vai divas nelaimējušas momentu loterijas maģija biļetes. Un ar 29. Kārtas numuru nākamā nedēļa attālināti studijā redzēsim Jāni Zvirgzdiņu. Jāni, apsveicam jūs, bet ar 30. Kārtas numuru... Nākamā nedēļa studijā redzēsim vēl vienu Latvito.lv spēlētāju, un tā ir Ilva Baltere. Apsveicam jūs, bet tagad gan Armand laiks paziņot nākamos papildspēles bagāts laimētājs. Un tā, dārgie draugi, šobrīd raidījuma turpinājumā ir laiks paziņot nākamos Momentu loterijas bagāts papildspēles dalībniekus. Momentu loterija bagāts, tā ir līdz šim vērtīgākā Momentu loterija Latvijas Momentu loterija vēsturē, kura piedāvā jums laimēt līdz pat 150 000 eiro. Bet es ceru, ka jūs jau zināt, ja gadījumā jūsu biļete nebūs laimējusi, ārā to nemetiet, bet reģistrējiet to Momentu loterijas bagāts papildspēlē, kas pie mums studijā notiek katru nedēļu. Tātad, kā mēs sakām, dodiet savai biļetei otro iespēju. Pēc aizvadītās nedēļas pārdošanas rezultātiem papildspēles ietvaros ar 1000 eiro lieliem naudas laimestiem šoreiz sveicam 6 dalībniekus. Un tie ir Zoja Krukovska, Jānis Putnāns, Ziedonis Dzalbe, kā arī Silga Benefelde, Artūrs Rukmanis un Mirdza Kamša. Nu, redzi, Jānam, raidījums gandrīz jau ir galā, vēl tikai atliek noskaidrot laimīgos tevi izlozes ciparus. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka visi spēlētāji, kuriem uz šo izlozi ir iegādāt kaut vienu Superbingo kvīts, gaidīs, ka tie sakritīs. Un ja tas tā būs, tad viņi steiks mūs sazvanīt un pieredzistrēties jau uz nākamās nedēļas visā mūsu auditorijas spēlē. Tad uz biļetes vai kvīts ir jāmeklē uzraksts, Tavi TV izlozes cipari. Tieši tā tur ir arī rakstīts. Tad iedomājies, tagad Armand puse Latvijas grib dzirdēt savus TV izlozes ciparus. Ja. Kuras kvīšu īpašnieks tu iepriecinās šodien, Noriņ? Par nejauši izvēlētu ciparu kombināciju tūlīt lems termināls. Taču es atgādinu, ka mēs turpinām sekot līdz koronavīrusa situācijas attīstībai un rīkosimies tā, lai izvairītos maksimāli no jebkādiem riskiem, kuriem varētu tikt pakļauta spēle, radošā komanda un spēlētāji. Un tieši tāpēc arī uz nākamās izlozes TV auditorijas spēlēm tiks pieregistrēti 10 dalībnieki, kuriem sakritīs TV izlozes cipari. Un tieši tādēļ arī šodien tiks izlozēts mazāks TV izlozes ciparu kombinācija skaits. Aiziet, laiks sagaidīt pirmo TV izlozes ciparu kombināciju šajā rītā. Un tā ir 3, 8, 7, 4. Un mēs sagaidām arī nākamo TV izlozes ciparu kombināciju. Un tā ir... 6, 1, 2, 0.
Un tieši šādas izrādījās šī rīta veiksmīgās TV izlozes ciparu kombinācijas. Un, ja kādi no tām sakrit ar jūsējo, tad zvaniet pa tālruni 6722-4906 un atgādinu, ka dalībai tiek reģistrēts ierobežots dalībnieku skaits, kas noteikts Latvijas Loto TV auditorijas spēļu perioda noteikumos zvanu pieņemšanas kārtībā. Armand, labāk pastāstiet, kā veicās mums šodien ar laimestiem, lūdzu. Es domāju, ka mums visiem šodien Kopumā. Veicās ļoti labi, un mūsu galvenais uzdevums, protams, ka ir iepriecināt mūsu spēlētājus ar laimestiem, ko veiksmīgi esam arī izdarījuši, un lielākais veiksminieks un lielākais veicējs no Superbingo studijas, protams, ir superfinālistam Valdim Dimantam, kurš uz lielā laimes rata laimēja 10,000 eiro. Par pārējo statistiku jūs varat iepazīties ekrāna apakšējā malā. Jā, savukārt visi tie autorijas spēlētāji, kas netika izlozēti nevienām no spēlēm, katrs saņems autorijas bonusu laimes 120 eiro apmērā, kā jau ierasts. Un es atzīšu jums, ka jūsu darbs tiešām ir visnotaļ sarežģīts, neko nesajaukt, nekur nekļūdīties, zināt visus noteikumus, būt korektiem. Es goda vārds domāju, ka tas ir daudz vienkāršāk. Un arī jūs gana dāsni esiet, miļie. Jā, nu tas ir kā medus mūsu valstī. Liels paldies par novērtējumu un komplimentiem, bet zinu, mēs esam par kvalitatīvu izklaidu un šad tad diezgan bieži katrs svētdienas rīt esam, protams, gatavi arī pasvīst, jo mums pats galvenais ir šīs emocijas, Jā. Kuras mēs sagādājam gan mūsu mīļajiem skatītājiem, gan arī, protams, mūsu spēlētājiem. Ja pēc šīs dienas filmēšanas es noteikti uz jums, uz jūsu raidījumu, uz Super Bingo skatīšos pilnīgi citām acīm, jau ar citu uzrāvienu un es atzīšos, ka arī droši vien pat uzspēlēšu. Brīnišķīgi. Jā, nu, bet mēs savukārt ļoti gadīsim rudeni, kad tu TV3 kanālā atsāksi vadīt raidījumu Naudas pavēlnieks un palīdzēs ģimeņu jaunajām paaudzēm, nu, jāsaka, ir rūpīgi un gudri apieties ar naudas līdzekļiem. Jā, tas ir jāsāk jau darīt un to jāmāc jau no pašas bērnības, jā. Jā, bet, mīļie skatītāji, ar jums mēs tiksimies kā vienmēr tieši pēc vienas nedēļas nākamajā svētdienā, jau sākot no 10:00 no rīta kanālā TV3, kad būs nākamā Superbingo izloze un uzkrājums būs jau sasniedzis 151,000 eiro un nākamnedēļ izspēlēsim to līdz 42. Robežbumiņai. Jā, prieku, izturību un veselību ik svētdienu skatīties Superbingo. Bet tagad mēs varam doties uz to Superbingo laimīgo dzīvi. Jā, jau solīju, tad jau, protams, ir jāizdara. Un zini, kā paķersim līdz operatoru, Jā. Lai to visu nofilmētu un parādītu nākamajā raidījumā mūsu skatītājiem. Nu, ko tu tur būsi redzējusi un kā tev patiks dzīvoklis, bet esmu pārliecināts, ka tev patiks. Paldies tev par šo raidījumu, bija ļoti jauki, ļoti patīkami. Mīļie skatītāji, uz tikšanos pēc vienas nedēļas. Atā! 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 Šodienas Super Bingo izlozes rezultāti.